Re, viss ēters ir te! Pirms 81 gada vairāk nekā 15 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji tika sadzīti lopu vagonos un izsūtīti uz koncentrācijas nometnēm attālos Padomju Savienības apvidos. Daudz izsūtījumā gāja bojā, daudz ir arī tādu, kas piedzima Sibīrijā un Latviju neieraudzīja. Tāpēc ik gadu kopš 1941. gada 14. jūnija mēs pieminam komunistiskā genocīda upurus. Vienlaikus ar vārdu genocīds esam daudzreiz sastapušies jau šogad saistībā ar Ukrainā notiekošo, kad agresora valsts Krievijas veiktais militārais iebrukums vērsts pret kaimiņu valstu Ukrainu, kā citai mākslīgu veidojumu, kas pēdiņās jāatbrīvo un jātīra no nacistiem vai rusofobiem. Kā pieminēt deportāciju upurus, redzot teju vai vēstures atkārtošanos šodien, tepat kaimiņos? Mēs sarunāsimies ar vēsturnieci Latvijas Universitātes sociālo zināšanu fakultātes profesoru Vitu Zelči. Labrīt! Labrīt! Izvešanu uz Krievijas vidieni, tālu prom no dzimtenes, filtrācijas nometnes pazemojumi, bet to nesaka 41. Gada deportāciju upuri vai viņu radinieki. To stāsta šajā gadā no Ukrainas, no kara bēgošie cilvēki, kas arī nonākuši Krievijā līdzīgi. Visai šokējoši, ka par to mums jārunā kā par realitāti, kas kaut kādās paralēlēs atkārtojas. Kas būtu tas īstais jautājums, ko uzdot sev arī vēsturniekiem tajā skaitā? Kāpēc vai kā tā, kā jūs teikt? Es teiktu, kā tā, ka vienā naktī, vienā dienā mainās dzīve. Un Ukrainā tā ir miljoniem cilvēku. Latvijā mēs runājam par šobrīd par 14. jūniju, par 15433 cilvēku, kas ir oficiālajā deportācijas statistikā. Tātad mēs varam iztāloties, jūs, es, ir viena nakts un viss ir savādāk. Tas, ka mēs šodien par to arī Ukrainas paralēli turpinot runājam, vai tas liek mums domāt, ka kaut ko mēs neesam līdz galam pietiekami sapratuši, kaut ko pietiekami labi sekojuši līdzi? Nu, it kā daudzreiz uzdotais jautājums, bet arī to jums varam prasīt. Vai jūs vispār arī varējāt iedomāties, ka var sākties karš demokrātiskās Eiropas vidusī? Es nebiju prognozējusi tādu karu sākumu, bet mums jārēķinās ar šādām situācijām. Un noteikti, ka šobrīd varbūt daudziem no mums ir tāds savs plāns, ko mēs darītu, ja mums vienā dienā vai vienā naktī valsts un mūsu ikdiena pavēršās citādākā virzienā valsts eksistence. 14. jūnijas ir viena no tādām melnākajām lapusēm Latvijas vēsturē. Kā jūs teiktu, kas ir tas, ko vēlreiz un vēlreiz mums visiem vajag atcerēties, domājot par šo datumu? Jāatcerās ir, protams, par demokrātiju, par vērtībām, par drošību, par sabiedrības savstarpējajām atbalstu tīkliem un par to, ka arī tādā politiskā līmenī pašiem, cik vien varam, mūsu dzīve ir jākontrolē un nav vara jādot tādu cilvēku rokās, kas ir spējīgi un kas ir virzīti, izraisīt tādu mērogu katastrofas. Liela daļa no 14. jūnijā deportētajiem cilvēkiem, viņi bija inteliģenti, viņi bija politiski aktīvi, uzņēmēji, kultūras ļaudis, mākslas ļaudis. Cik lielā mērā, kā jūs teiktu, tas bija tāds sākums tieši tas Latvijas valstiskuma apziņas, pašapziņas iznīcināšanai? Jā, jo 14. jūnijas skāra tā laika Latvijas eliti un arī līderus. Vienkārši arī tādu lokālo kopienu darba vietu līderus. Tātad tos cilvēkus, kas palīdz citiem pieņemt lēmumus, izvēlēties, kas kalpoja kā morālo vērtību orientieri. Tātad 14. jūnijā tātad pazūda tie cilvēki, uz kuriem varētu kā paļauties, uz kuriem balstīties. Un paliek pārējie un arī viņiem ne tikai bailes, bet arī tā jātiek ar dzīvi galā daudz savādāk. Tomēr tas bija tikai sākums, diemžēl. Pēc tam jau vēlāk sekoja arī vēlāk marta deportācijas. Tad tas jau attiecās par daudz plašāku cilvēku loku Latvijā, ne tikai Latvijā, arī Baltijas valstīs. Bet tas bija tāds, lai cik skarbi tas neskanētu, bet likumsakarīgs turpinājums no padomju režīma puses? Jā, jo sovietizācijas galvenais instruments ir terors. Un kopumā, pēc tādiem ļoti rupjiem aprēķiniem, deportācijas un cita veida represijas kopumā skāra 10% cilvēku.
Un pārējiem tās ir bailes un nevēlēšanās nonākt to cilvēku vietās, kas ir tieši vai ieslodzījumā, vai kas ir nogalināti, vai kas ir deportēti. Un arī terors un bailes ir tas instruments, ar kuru pakļaut un turēt kontrolē sabiedrību. Vai terors ir arī tas, ko mēs šodien redzam no Krievijas attiecībā uz Ukrainu? Nu, bet, protams, jā. Un arī, protams, visi savu veidu šie paši instrumenti, ko jūs jau arī nosaucāt, filtrācija, nezināma ceļi vai deportācija, cilvēku izvešana. Bet vienlāks es arī gribētu atzīmēt šo vārdu laupīšana, jo arī 14. jūnija un 23. marta deportācijas ir milzīga cilvēku aplaupīšana. Un ar šo iegūto trofēju savukārt sev nākamo atbalstītāju vervēšana. Mēs ļoti bieži, protams, un pareizi pirmajā vietā liekam cilvēku dzīvības, bet arī šīm materiālajām vērtībām ir gan materiālo vērtību dimensija, gan arī tāda simboliska vērtība. Jo visi šie deportētie cilvēki, viņi taču savas dzīves laikā bija ne tikai nodrošinājuši savu sociālo statusu, intelektu, bet arī nodrošinājuši to materiālo vidi un tās vērtības, kas atradās cilvēku mājās un dzīvokļos, un tas viss tā kā pazūd nebūtībā. Kur tas viss paliek? Kas cilvēku būtu ne tikai viņu dzīvēs, bet arī viņu bērnu nākamo paaudžu dzīvēs. Tātad tas materiālais pamats. Un Ukrainā mēs to redzam ļoti uzskatāmi. Nu, šie ļoti daudzie piemēri, nu, kā sievieti ierauga tanku, uz kura ir viņas veļas mašīna. Veļas mašīna, jā, vai dzīvē sastrādātais. Tas ir tāds sava veida Baltijas un arī pārējo, protams, Padomju Savienības okupētu teritoriju, pagātnes atspulks jaunā izpildījumā. Vēsture, protams, nekad neatkārtojās tiešā veidā. Viņa nav tāda pati. Mēs nevaram likt visam šo mērogu viens pret vienu, jo ir citas tehnoloģijas, cita situācija. Ļoti daudz, kas ir savādāk, bet šī tuvība vai šī saite vai šie atspulgi, tie mirkļi, ja? jo tā kā zināmā fantastikas filmā, ka vēsture pārceļojusi ir šodienā. Kā šo vēsturi, jūs teiktu, ir vislabāk vai, nezinu, lietot vārdu, efektīvāk godināt, atcerēties, saglabāt arī, jo mēs tomēr ar katru gadu kāpjamies tālāk un tālāk no šī notikuma, kas sāk pārvērsties par tādu, nu, tādu mega narratīvu, par stāstu, kas, ko glabā raksti vai citas liecības, aizvien tālāk no dzīviem lieciniekiem, bez šaubām notikums iegūst lielāku laika distanci. Tas, kā mēs šobrīd un arī turpmākos gadus varam pieminēt šo datumu, jūsprāt? Nu, no vienas puses gan ierasti, gan arī meklējot jaunas formas, jo kaut kādā mērā šķiet, ka šis mūsu rituāls ir iegājis rutīnām. Katru gadu notiek viens un tas pats. Jā. Valsts augstākās amatpersonas noliek ziedus. No vienas puses tas ir pareizi, bet tas ir tikai mazs cilvēku pulciņš. Un arī iedzīvotāju aptaujas vēl pirms pandēmijas rādīja, ka aktīvi šajos piemiņas pasākumos piedalās daži procenti Latvijas iedzīvotāju. Pārējiem šīs deportācijas dienas ir parastas darba dienas, un vakarā tās ir ziņas, paskatāmies, kas ir noticis, kāds ir bijis valsts oficiālais rituāls. Tādēļ pirms pāris gadiem Igaunijā notika, manuprāt, ļoti interesanta akcija, kas vizuālā izpildījumā bija zilie baloni, tā saucamā Asaru jūra, proti jaunatnes iesaistīšanās šīs dienas pieminēšanā, saliekot pilsētas laukumā lielus skaistus zilus balonus, kas no vienas puses ļoti labi vizualizē notikumu, ir labi pārraidāmi, sociālajos tīklos ir fotografējumi, un no otras puses arī nes sev līdzi vēstījumu par 1000 cilvēku asarām. Starp citu, par jauniešiem skolēniem runājot un par vēstures mācīšanu skolās vai jaunai paaudzei, šobrīd ir tāds pilnīgs skatījums, nu, cik nu vien tas pilnīgs var būt, par to, kāda tad īsti ir Latvijas vēstura, tieši saistībā arī ar deportācijām. Nu, nevar jau likt visam vienu mērauku klāt, kā vienmēr, bet tādā mūsu universitātes praksēs esmu ievērojusi, ja mums ir izdevies, piemēram, studentis uzaicināt uz auditoriju cilvēku, kurš ir pieredzējis deportācijas, ir šis tiešais kontakts, tad iespējams tas emocionālais satvars kļūst daudz dziļāks.
Kas ir tas, ko mums vajadzētu stāstīt? Arī par jauniešiem Līnas jautājums tas pats, bet nākamajām paudzēm par šo datumu, par šiem datumiem un par sevi taiskaitā. Jo, protams, datumi, kurus mēs svinām, kurus mēs pieminām, ir savā veidā arī stāsta veidošana par mums, kā par sabiedrību. Kā jūs teikt, kas ir tie galvenie punkti? Nu, kādi ciešanu apjomi tika nodarīti, vai kurš bija tas sliktais, kurš bija labais, kā situācija būtu iegrozījusies, ja tas nebūtu, uz ko būtu jāvirza šo notikumu atcerēšanās? Es domāju, ka cilvēka spēks un cilvēka vājums, jo pret tik milzīgu totalitārismu indivīds nespēja cīnīties, bet indivīds, cilvēks šādā situācijā cīnās par sevi un es teiktu arī par savu godu. Un tas vēstījums, tas skaistais vēstījums, lai cik šī vara ir briesmīga, bet es kā cilvēks esmu cīnījies, saglabājis savu godu. Jo ļoti bieži šādās bezcerīgās situācijās cilvēks vienkārši var cīnīties tikai par sevi. Un nu, nav iespējams, kā arī mēs redzam šobrīd Ukrainas notikumus, ļoti liels arī Ukraiņu patriotisms, ļoti daudz ieroču, Eiropas atbalsts, bet tā cīņa pret milzīgu šo diktatūras spēku ir.